Viņš nekas ir ap 10 vai 11 gadīgiem mēs jūs to vecāku jaunību aizvīstam atpakaļot. Jūs atmenīs nekā? Ja? Hei! Pa, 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 pa! Hei! Tu esi rīt viens beigās, pasaulē palīgi mērīgs pēc sējīgs. Un saprast, kas ir svarīgākais man, lai vienos piekam tas nebija laiks šodien skat. Mēs esam rīts, mēs dzīvi taču vēl rīsāk. Mēs esam sīks, mēs dzīvi taču vēl sīkstāk. Tagad mēs vēl jāierāk savu.